Šodien raidījumā redzēsiet Dienvidāfrikas ostas pilsētu Durbanu, apmeklēsim akvāriju, kur nirsim kopā ar eksotiskām jūras radībām, un dosimies uz mūsu nākamo pieturvietu Porta Elizabete. Jahta Milda bija piedzīvojusi vairākas vētras un piestāja Dienvidāfrikas pilsētas Durbanas ostā. Durbana ir otrā visvairāk apdzīvotā pilsēta Dienvidāfrikā. Tā ir lielākā pilsēta Kvazulu Natālā un nozīmīga būdama rosīgākā Āfrikas osta. Dzīvīgā ostas pilsēta Durbana ir bagāta ar tirgiem, ielu pārdevējiem un omulīgiem vietējiem. Pilsēta apskalo Indijas okeānus un ieskauj brīnišķīgas smilšu pludmales. Durbana ir apveltīta ar maigu subtropu klimatu visa gada garumā, padarot to par perfektu brīvdienu paradīzi un galveno tūrisma centru. Arī peldēšanās sezona šeit ir visa gada garumā. Pludmalēs atrodas 5-zvaigžņu viesnīcas un luksus apartamenti, no kuriem paveras idillisks skats uz Indijas okeānu. Durbanā kursē daudz taksometru un ir arī ļoti laba sabiedriskā transporta sistēma. Durbana ir galvenais ceļš uz Āfriku, un tā ir arī lielākā un rosīgākā ostas pilsēta visā kontinentā. Pateicoties tam, šeit ir plašs ceļa tīkls, kas ved uz un no jebkura galapunkta Dienvidāfrikā. Durbanas starptautiskā lidosta atrodas tikai 10 minūšu braucienā no pilsētas un ikdienu veica gan iekšējos, gan starptautiskos lidojumus. Pēc 2001. gada tautas skaitīšanas pilsētā dzīvo 3,2 miljoni iedzīvotāji. Durbanas sauszemes platība, kas ir 2292 kvadrātkilometri liela, ir salīdzinoši lielāka nekā citām Dienvidāfrikas pilsētām. Durbana apvieno eiropiešu, zulu un indiešu kultūras iezīmes, par pierādījumu tam ir arī tās arhitektūra un daudzie indiešu restorāni. Centrālajā biznesa rajonā mudž no aktivitātēm, to ietver vasarnīcas un konferenču vietas. Vairāk nekā 5 miljoniem Dienvidāfrikas iedzīvotāju 2006. gada vidū konstatēts HIV vīruss. Izsakot procentuāli, tie ir 11% no 48 miljoniem valsts iedzīvotāju. Kvazulu Natāla ir visvairāk skartā province, un šeit HIV inficēto skaits sasniedz 40%. Pētnieki secinājuši, ka aptuveni 600,000 dienvidafrikāņu slimo ar aids. HIV aids rezultātā kopš 1990. gada cilvēku dzīves ilgums Dienvidāfrikā ir samazinājies, un tas ir mazāks par 50 gadiem. Dzīves ilgums ir par 13 gadiem zemāks nekā iepriekš tika paredzēts. Dienvidāfrikas aids fonds, kas ir bezpēļņas organizācija un atrodas Durbanā, par savu misiju uzskata mobilizēt un vadīt resursus HIV aids darbām valstī. Fondu 1988. gadā dibinājuši grupa interesentu, kuri redzējuši savus draugus dzīvojot ar HIV aids bez valdības un sabiedrības atbalsta.
Dienvidāfrika ir slavena ar savām labām niršanas vietām. Satikām vietējo niršanas instruktoru, kas mūs aizved Nirta okeānā. Tur aplūkojām kādu kuģu vraku. Bet tas ir nieks salīdzinot ar zupas šķievju niršanu. Tā sauc niršanu milzīgā akvārijā. Tikai zupas šķīvs var lepoties ar tādu asortu izlasi. Pat haizivis te ir miermīlīgs, kaut ar viņu skatiens ālaži ir nepatīkams. Haizivis ir plēsīgas jūras zivis, un tās pieder pie skrimšļu zivju klases virskārtas. Haizivīm raksturīgākā pazīme ir skrimšļa skelets. Tām nav žaunu vāku, bet ir tikai žaunu spraugas. Tām nav arī peldpūšļa, tāpēc šīm zivīm nepārtraukti ir jāpeld, lai nenosmaktu un lai negrimtu. Haizivju āda ir īpatnēja, jo tā ir klāta ar ļoti sīkām zviņām. Visām haizivīm ir iekšējā paugļošanās, un haizivs var pieskaitīt pie dzīvdzemdētājām. Haizivīm ir ļoti labi attīstīta oža. Tas sajūt asins no ļoti liela attāluma. Haizivīm ir vāja redze. Ja jūrā nākas sastapties ar haizivi, tad jāpaliek nekustīgi guļam, jo haizivs var neredzēt cilvēku, taču ļoti jūtīgi uztver elektriskos impulsus, ko izdala cilvēka locītavs, kad tas mēģina aizbēgt. Ir vairāku šķirņu haizivis. Par visplēsīgāko uzskata balto haizivi. Tās ķermeņa izmēri var sasniegt 10 metrus un masa aptuveni 3 tonnas. Tā barojas no lielām zivīm, pat ar savas sugas māsām un lieliem jūras dzīvniekiem. Šīs haizivis var uzbrukt arī cilvēkam, un tāpēc to dažkārt sauc par cilvēkēdāju. Dažās valstīs par delikatesi tiek uzskatīta pūdēta haizivs gaļa. To pūdē tāpēc, ka haizivs gaļa satur indīgas vielas, no kuram nevar tikt vaļā vienkārši to cepot un vārot. Tāpēc haizivs filējas rok zemē un atstāja tur 2 gadus, tad izrok, izžāvē un ēd. Šī delikatese garšo pēc zivs, taču ož nepatīkami. Zemūdens pasaule cilvēku interesējas vienmēr. Nevelti daudzi maksā bargu naudu, lai kaut mirkli pavērotu zivis un citus ūdens dzīvniekus viņu ierastajā vidē. Akvāriji iedalāmi uz galda un grīdas izvietojamos, kā arī iebūvētos un iekārtos. Vidēji uz centimetru zivs nepieciešams litrs ūdens. Aptuveni rēķinot, vidēji lielai zivī nepieciešams 10 litru. Zivis tiek barotas tikai 1 vai 2 reizes dienā, jo tās visas ir rijīgas. Durbanas zelta jūdzes galā atrodas labākais jūras muzejs, akvārijs visā Afrikā un viens no lielākajiem visā pasaulē – Ušaka jūras pasaule, kas piedāvā ne tikai niršanu pie haizivīm caurspīdīgā būrī, bet arī iespēju ienirt un peldēt akvārijā kopā ar daudzām un dažādām zivīm. Varējām paplunčāties arī ar rajām. Te varēja aplūkot milzum daudz dažādu sugu rajus. Mūsu instruktoram bija pazīšanās ar dažām dāmām. Tā jokojoties viņš sauc graciozos jūras dzīvnieks, kas lēnīgs nelidoja zem ūdens.
Rajas ir oriģināls un savdabīgas zivis, un tās turēt akvārijā nav viegli, taču, ja akvārijas ir vismaz 400 litru liels, pie tām akvārija dibenam ir liels laukums un tas aprīkots ar spēcīgu filtrācijas sistēmu, apmēram 800 litru stundā, tad akvārijā var turēt arī rajas. Taču nekādā gadījumā tās nevajag aiztikt ar kailām rokām, jo saldūdens rajas ir indīgas. Saldūdens rajas brīvā dabā mīt Dienvidamerikas upēs, kas ietek Atlantijas okeānā. Šajās upēs rajas ir viens no bīstamākajiem zivīm, jo tās astes daļā atrodas indīgas dzelonis. Vietējie iedzīvotāji bīstas no rajām, tāpat kā no krokodiliem un piraņām. Paši mazākie eksemplāri sasniedz 20 cm garumu, tomēr vairums raju sasniedz 40 cm diametrā un apmēram 100 cm garumā. Adatastes rajām ir kvadrātveida vai ovāla forma, un uz ķermeņa ir lāsuma vai raibs raksts. Ir sastopams vairāk nekā 80 dažādas adatastu raju sugas, kas ir no 30 cm līdz 4,5 metriem garas. Tipiskākā šo zivju pazīme ir gara, raiba aste un dzelonis, kas saistīts ar indas dziedzeriem un var sāpīgi un smagi ievainot. Adatastes rajas priekšroku dod sekliem ūdeņiem, dzīves lielāko daļu pavada daļēji ierakušās mīkstās smiltīs vai dūņās jūras dibenā. Redzams tikai acis, degungals un aste. Krūšas puras aptver visu ķermeņa priekšējo daļu. Ja adatastes raja iztramdīta, tā ļoti ātri pārvietojas uz priekšu pa grunti, atsperoties ar krūšu spurām, kas atgādina milzīgus spārnus. Adatastes rajas pārtiek no jūras stārpiem, mīkstmiešiem un vēžveidīgajiem, kā arī citiem bezmugurkauliniekiem. Lielāka eksemplāra apēd arī beigtās zivis un galvakājus. Šīs zivs mute atrodas galvas priekšpusē. Mutē ir vairākas rindas ar strupiem, platiem zobiem, kas kalpo gliemju čaulu sasmalcināšanai. Vislielākais noķertais šīs sugas eksemplārs bija 4,3 metrus garš. Adatastu raju krāsa ir atkarīga no vides, kurā tās dzīvo. Reizēm tām ir tumši brūna, citreiz tumši pelēka mugura. Ķermeņa apakšējā vēdera daļa ir gaiša, nereti balta. Šīs rajas gaļa tiek maz izmantota, bet no aknām tiek iegūta eļļa. Adatastes rajas spēja nogalināt cilvēku. Visbiežāk tas notiek, ja cilvēks peldoties neuzmanīgi uzkāpja virsū zivī, kas ierakusies smiltīs. Asais dzelonis uz tās astes var izraisīt pat nāvējošu ievainojumu. Dzeloņa garums var būt dažāds, pat 42 cm garš. Kad raja ir satraukta, tā sit ar asti un dzelonis aktivizējas. Pie dzeloņa pamatnes atrodas indas dziedzeri, inda vispirms pavājina elpošanu, apdraud sirdsdarbību un var kļūt par nāves cēloni. Dzeloņa rajas dzeļ tikai aizsargājoties, tās nav agresīvas zivis. Tās dzeļ baiļu dēļ. Austrālijas slavenākais krokodilu mednieks, aktieris un šovmenis Stīvs Irvins, kurš kļuva pazīstams visā pasaulē pēc piedalīšanās filmā Krokodilu mednieks, gājis bojā no rajas sitiena, filmējot kārtējo raidījumu par dzīvniekiem. Stīvu raju nosita ar sitienu krūtīs. Pēc neoficiālām ziņām, raja ar dzeloni caursitus aktieru sirdi un daļu no plaušas. Papeldējāmies un pietiks. Laiks doties uz mūsu nākamo pieturvietu. Es domāju, ka tas lops un kāja gribēja nopirkt. Jahta Milda atradās Dienvidāfrikas pilsētā Durbanā un gatavojās doties ceļā uz nākamo pieturvietu pilsētu Port Elizabete. Drīzumā redzēsiet mūsu nākamo pieturvietu Dienvidāfrikas valstī Port Elizabete. Apmeklēsim pilsētu un piedalīsimies piknikā.
Jahta Milda atradās Dienvidāfrikas pilsētā Durbanā un gatavojās doties ceļā uz nākamo pieturvietu pilsētu Port Elizabete. Mildai izejot no Durbanas, laika prognoze bija labvēlīga. Tomēr rēķinājāmies ar to, ka situācija ir bīstama. Dienvidrietumu vējš var radīt pat 20 metrus augstus viļņus. Beigās pārgājiens uz Port Elizabeti izdevās ļoti dinamisks. Ceļa vējš sakrita ar straumes virzienu un reizēm kustējamies pat ar 14 mezglu ātrumu. Parasti Milda pārvietojas ar 5 līdz 6 mezgliem. Mēs pat uzstādījām Mildas rekordu, diennaktī noejot 214 jūras jūdžu. 2 dienās bijām sasnieguši Port Elizabeti. Taču pēdējās ceļa stundas vēja labvēlīgā darbība atkal beidzās un bija atkal jācīnās pret vēju, kas aizvien pieņēmās spēkā. Kad bijām ostā, tas pieauga līdz pat vētras stiprumam. Vētras Port Elizabete nerimās un nerimās. Naktīs bija neomulīgi gulēt, kaut arī atrodies drošā aizsegā ostas jahtlabā. Vējš pūš tik traki, ka vantis kratās. Tas rada trauksmainas domas par to, kā būtu bijis, ja tu mētātos vētras viļņos, kaut kur tepat, kādas 50 jūdzes prom okeānā. Vējš bija tik spēcīgs, ka mūsu bosmanis izlika papildus galus un rūpējās, lai mūsu betona jahta netiktu sadragāta. Milda bija jāsaved kārtībā. Pēdējo nedēļu laikā jahta bija piedzīvojusi vairākas stipras vētras, un tā prasīja draudzīgu apčubināšanu, kā mēs saucām regulāri jahtas tīrīšanu. Priekšā stāvēja ceļš uz bīstamo labās cerības ragu. Līdz tam bija jānoborā tikai 400 jūras jūdzes, bet mēs jau zinājām, kādas ir jūras jūdzes Āfrikas krasta tūmā, tāpēc katrs ķērās klāt pie saviem krasta pienākumiem. Jahtas kapteiņa pirmais palīgs viesturs ir atbildīgs par takelāžu. Viņa uzdevums ir uzraudzīt buras un buru mehānismus, kas bieži vien lūst visneparocīgākajās vietās, piemēram, masta galā. Aigaram ir uzdevums atjaunot jahtas koka detaļas. Man uzdevums ir noskalot jahtu no sālsūdens, kas bojāja jahtas koka klāju. Sālsūdens ēd visu, gan drēbes, gan dārgos fotoaparātus. Uz jahtas Milda klāja bija velosipēds. Tas bija jātīra no rūsas pēc katra pārgājiena. Fenderi, lielas bumbas ar gaisu iekšā, ir domāti, lai varētu pasargāt jahtu no triecieniem. Mirklī, kad ir sadursmes briesmas, tie tiek ievietots starp jahtu korpusiem, tādā veidā amortizējot triecienu. Tie mūs bija glābuši nevienu reizi. Port Elizabete ir viena no lielākajām ostas pilsētām Dienvidāfrikā. Tā atrodas austrumu Kapzemes provincē. Pilsēta, kas bieži tiek saukta saīsinājumā vienkārši par PE, ir iegūs apzīmējumus Draudzīgā pilsēta un Vēja pilsēta.
Porta Elizabete kā pilsēta tika atklāta 1820. gadā, lai izmitinātu britu ieceļotājus, kas stiprinātu robežu starp Cape Colony un kareivīgo Hosa cilti. Mūsdienās šeit dzīvo 1 miljons iedzīvotāju. Pilsētai ir draudzīgas partnerattiecības ar Zviedrijas pilsētu Gēteborgu, un tā ir radniecīga tādām Amerikas pilsētām kā Jakonsvilla, Florida un Kalifornija. Pilsēta ir bagāta ar lieliskām sportošanas iespējām. Šeit ir gan futbola asociācija, regbija līga, krikets, hokejs un daudzi citi sporta veidi. Pilsētas piekraste ir arī bāze daudziem ūdens sporta veidiem. Porta Elizabete atstāja patīkamu iespaidu. Daudzās modernās celtnes bija sakārtotas un sakoptas. Jahtklubs bija nomaļā vietā. Pēc pilsētas apmeklējuma mums bija jāiet vairāki kilometri kājām uz nomaļo jahtklubu. Pēc kāda pilsētas apmeklējuma devāmies no kalniņa lejā un jau redzējām tālumā jahtklubu, kad pie mums pieturēja glauns limuzīns. Kāds vīrs attaisīja durvis un mūs uzrunāja. Viņš mums piedāvāja aiziet līdz jahtklubam. Viņa tonis bija uzstājošs. Priecīgi iesēdāmies dārgajā limuzīnā un sākām braukt jahtkluba virzienā. Laipnais vīrs mūs lūdza nākotnē ar kājām nestaigāt šajā rajonā. Viņš esot valsts patriots un nevēloties, lai mēs, kā valsts viesi, ciest no uzbrukuma. Tā esot šeit ierasta lieta, kad baltiem cilvēkiem uzbrūk noziedznieki un labākā gadījumā tos tikai aplaupot. Par sliktākiem gadījumiem vīrs noklusēja. Jahtklubs arī atgādināja neieņemamu cietoksni. Apsardze, sēta, par kur tiešām ir grūti pārāpties likt noprast, ka laipnā vīra brīdinājums nav visvienkārši pārspīlējums. Pie jahtkluba pateicāmies vīram par padomu un devāmies uz mūsu mildu. Dienvidāfrikā plašie smaidi tumšajās sejās asi kontrastē ar stingrajiem drošības pasākumiem. Tumsā ne soli prom no turistu centra ir ieteikums it īpaši sievietēm nekur neiet vienām. Ik pēc 17 sekundēm valstī tiekot izdarīts kriminālnoziegums. Iedzīvotāju skaits uz 2003. gadu bija 42,7 miljoni. Dienvidāfrikā ir 11 oficiālo valodu – angļu, afrikāņu un 9 cilšu valodas. Balto cilvēku šeit ir mazāk par 10%. Lielākā daļa iedzīvotāju ir kristieši. Kapteinis ar viesturi bija satikuši vietējos burātājus un uzaicinājuši uz pikniku. Tika sagādāta gaļa un iemarināts šašliks. Mēs jutāmies kā mājās. Mums bija pievienojies mūsu draugs un atbalstītājs advokāts Justs Karlsons, kurš vēlējās ar mums kopā apņemt labās cerības ragu. Sarunās ar pieredzējušiem burātājiem taujājām, kā tad ir pie tā labās cerības raga. Vīri tikai noraustīja plecus un teica: mēs nezinām, kā jums tur būs, mums tur bija tā, un sākās stāst, kur uzlabo gan gremošana, gan fantāzija. Burātāji paliek burātāji visā pasaulē, un viņu stāsti allaži ir interesanti. Līdz Keiptaunai bija atlikušas 460 jūdzes, un šajā ceļā jahta Milda plānoja apņemt labās cerības ragu un vis tālāk uz dienvidiem esošo Aguljaša jeb Adatas ragu, kam cauri ejošais 20. austrumu meridiāns atdala Indijas okeānu no Atlantijas. Viens bija skaidrs, ka sliktos laika apstākļos pie šiem ragiem nav ko darīt. Vai tu sēdi komfortablā jahtklubā, vai arī mētājies pretvēju viļņos, viens pīps. Nākamajā sērijā varēsiet aplūkot Āfrikas game parkus, kā Dienvidāfrikā sauc zvēru rezervātus. Varēsiet vērot ziloņus, degunraģus, lauvus un citus savānas iemītniekus.